šodien Latvijas hokeja klasika, proti Kurbats savā laukumā uzņem Mogo. Nu, savainojumi pie mainas, nu, vienīgais izņēmums ir Jurš Štāls, kuram jāizcieš diskvalifikācija. Nu, te Asum vārtu priekšā. Tur gan piespēle nepacīst, tagad Logunovs, vēl viens moments, Anšs glābi un pēc tam arī spēja viņš piespiest ripu. Vairāk bīstami momenti Kurbada izpildījumā. Visnotaļ silta vietiņa Mogo komandas sastāvā, ne pirmo gadu pārstāvjuši šo vienību. Te bīstami Anšs neveiksmīgi nospēlē un vārti 1-0. Neveiksmīgi nospēlē Henrijs Anšs, neizdevās viņam piespiest ripu. Un tas viss beidzas ar to, ka Mogo nonāk iedzinējos. Viens. Un šeit vārdu gums tiek ieskaitīts un 1-0. Reliks sprūgts. Spēcīgs Gipter metiens atver Anšu vārti 2-0. Pirmais pie atlākušās rīpas ir Mārtiņš Cipulis un viņš dubulto laukuma saimnieku pārsvaru. Skaisti piespēle Zolmaņa izpildījumā. Bairons bīstami un vārti 3-0. Skaisti gūtie vārti vispirms jau Sanda Zolmaņa piespēlē pateicoties. Un pēc tam arī lielisks metiens tālajā stūrī. Labi saspēle teicama kombinācija. Un kas par vārtiem Kurbadam realizēts vairākums. Un otros vārts mačā gūst Mārtiņš Cipulis. Izcila, izraustīta pretinieka aizsardzība. Cīpuls piespēlē Brancim, saņem piespēle atpakaļ un palielina pārsvaru. Asumi vārtu priekšā, ļoti neapmierināti Kurbada spēlētāji. Beidzās tas ar ielaistiem vārtiem un tagad vēlreiz noteikuma pārkāpums tālu prom. Un vēlreiz realizēts vairākums. Skaisti nospēlē Sandis Zolmanis un gūst viņš savus 8. Vārdu sezonā. Rezultatīvs Zolmanis jau 4. Spēlē pēc kārtas. Un jāzīmē, blakus 10 vārtiem tikai viena rezultatīva piespēle. Te uzbrukums otrā virzienā bīstam, bet met garām vārtiem šeit Kurmis. Šeit skaisti. Izdevās Hartmanim nocelt ripu no Mīka Līvsberga nūjas. Tev cīņu vārtu priekšā un Hartmanis gūst vārtus. 6-0 atgriežoties. Laukumā Toms Hartmanis aizvedot pirmo spēli pēc karjeras beigām. Vasarā atvadījās viņš no hokeja. Tagad pieaicināts palīgā ņemot vērā problēmām, nu konkrēti ar uzbrucēju problēmām un savā atgriešanās spēlē arī gūs vārds un šeit skaista kombinācija Lauris Bairons skaitliskajā vairākumā panāk jau 7-0 Kurbada labā. Uzreiz gūst vārdus laukuma saimnieki vien. Domāju, ka paši viesi pat netic tam, ka viņi varētu šeit kaut ko vairāk paveikt par goda vārdu gūšanu, bet šeit Bairons un 8-0 un Laurim Baironam hat-trick trešie gūtie vārti viņam šajā spēlē. Laukumā arī tiek mēstas cepurs. Nu šeit, protams, Baironam jāpasaka paldies Janim Spruktam. Arī Šmits, nu pārkāpumu gan šeit nav un te uzbrukums otrā virzienā Rancevs piespēl Birziņam un nav. Izgājiens divatā pret tev vārtsargu, bet neizspēja to izmantot Kurbada hokejisti. Kopumā ņemot diezgan bezpalīdzīgs skats Mogo komandai. Protams, un te vēl viena gūtie vārti un Sandis Zolmanis pats tiek līdz vārdu priekšā un gūst 9. Vārdus. Nu, neviltot smaidi, protams, Kurbada spēlētājiem. Domāju, ka pat viņi nevarēja savos. Maslovskis, vēlreiz Gricīnskis. Šī te divu spēlētāju kombinācija.
Piespēlē gar vārtiem un vairākumā izdodas tomēr gūt vārtus. Mogo komandai lieliska kombinācija. Gricinskis piespēlē Maslovskim un punktu pieliek Elvis Želubovskis. Un pozitīvākais, ko šajā var izvilkt, ir tas, ka Gipters bīstams mētiens, tiek ar to galā Kazanovs, vēl viens bīstams mētiens un vēlreiz pēdējās sekundes, pēdējā iespēja Mogo, Maslovskis, neiziet cauri piespēli, vēlreiz Maslovskis. Kombinācija izdodas, bet mazliet par vēlu, jo atskan beigu sirēnu un tātad Kurbats izcīna savu pārliecinošāko uzvaru vēsturē pret Mogo. Hokejistiem savā laukumā triumfējot ar rezultātu 9-1.